Nu, ko, draugi, prieks jūs redzēt gan šķiet mazākā skaitā kā parasti. Šodien, kā jūs zināt, ir ne tikai lielā talka, bet arī ir vēl viens liels pasākums. Motociklistu sezonas atklāšana. Ja? Un vakardien varbūt redzējāt sižetu par to, kur šķiet vēja brāļu vadītājs sacīja apmēram tā, ka šodien mēs redzēsim, kuri ir tie īstie motobraucēji, ja? Un kuri ir tie, kā viņš teica, parketa, ja, motobraucēji. Nu, tad tie īstie motobraucēji esam arī mēs šodien, ja? Un tie pārējie ir tādi parketa. Nu, lūk, draugi, klasisko rekolekciju vietā mēs esam šodien piedzīvojuši vienu kārtīgu talku. Tādas talkas notiek draudzē divas reizes gadā, rudenī un pavasarī. Un, manuprāt, ir ļoti zīmīgi, ka mūsu tēma, par kuru mums šodien ir jārunā, ir garīgā dzīve. Un, es domāju, pirmajā mirklī varētu šķist, kur vēl lielāku atšķirību vai kur vēl atšķirīgāks nodarbis, kā mēs varētu iedomāties, kas ir garīgā dzīve, un tas viss, ko mēs darījām šodien līdz šim, ar grābekļiem un lāpstām un ķerrām un visu pārējo. Bet, ziniet, es gribētu sacīt, ka tas, ko mēs šodien piedzīvojām, kā mēs kopā talkojām, kā mēs kopā ēdām pusdienas, kā mēs kopīgi svētbrīdi no rīta noturējām, kā mēs tagad esam kopā šajā lekcijā, draugi, tā arī ir garīgā dzīve. Šis arī viss, kas notiek, ir zem virsraksta garīgā dzīve. Jo garīgā dzīve nav kaut kādas tādas smalkas, ētiriskas lietas, ar kurām nodarbojas smalki ētiriski cilvēki. Mēs, protams, ka savu dzīvi mēdzam raksturot ļoti dažādos vārdos. Cilvēki neret mēdz sacīt, dzīve ir nožēlojama, dzīve ir nodrošināta, jautra, raiba, neparasta, bezjēdzīga, trūla, piesātināta, mērtiecīga, vienmuļa. Ir ļoti daudz dažādi vārdi, ar kuriem mēs mēģinām aprakstīt savu dzīvi. Un vienā brīdī mēs sakam garīga dzīve. Un, protams, atcerties vēl mūsu diskusiju par vārdu gars, kas ir kaut kas tāds netverams, kas ir kaut kas neredzams, tad liekas, ka garīgā dzīve tas ir, nu, tas ir tā, ka mēs ar kaut kādām ļoti smalkām lietām nodarbojamies. Tad mēs esam garīgi. Ja? Ja mēs apmeklējam simfoniskās mūzikas koncertus, ja mēs baudam labu mākslu, ja mēs lasam dzēju, vai mēs lasam bībeli, vai lūdzamies, vai vēl kaut ko daram, tad mēs esam ļoti garīgi. Bet šis pretnostatījums brīžiem liek, manuprāt, slikti justies tiem cilvēkiem, kuri vienkārši dzīvo savu dzīvi. Nu, tā kā mēs tagad pirms brīža rakām zemi, grābām lapas, vedām tur oļus un vēl kaut ko, un vēl kaut ko, un vēl kaut ko. Jā, ko darīt tiem cilvēkiem, kā justies tiem cilvēkiem, kuri neklausās simfonisko mūziku, kuri neapmeklē tur, nezinu, mākslas izstādes vai nelas dzeju? Tad tie cilvēki ir negarīgi cilvēki. Un redziet, tas ir, kā tas bieži vien notiek sabiedrībā. Cilvēki pozicionējas. Un tie, kuri grib sevi kaut kādā veidā paaugstināt, viņi saka, nu mēs tur nodarbojamies ar garīgām lietām, bet tur lūk tie cilvēki, tie ir tādi negarīgi. Ja? Viņi tur piekdienas vakaros aiziet uz bowlingu, paspēlē, aliņu iedzer. Ja? Mēs savukārt, nu mēs tur smalki, mēs tur darām vēl kaut ko un tā. Bet, ziniet, draugi, es gribētu sacīt, pats svarīgākais, kas mums būtu jāsaprot, lai kā mēs dēvētu savas dzīves, lai kādiem vārdiem mēs tās aprakstītu, dzīve ir tikai viena. Tas, manuprāt, ir pats svarīgākais vienā brīdī saprast. Tā ir mana dzīve. Mana dzīve, kas man ir dota, mans atvēlētais mūžs, kas to zina, cik tas ir garš, un tas svarīgākais ir, ka es to saprotu un es savu dzīvi dzīvoju. Un ja es viņu kaut kā apzīmēju,
tad, lai tas būtu godīgi, lai tas būtu maksimāli adekvāti un autentiski, un es teiktu, jā, tā ir mana dzīve. Un tad es viņu konsekventi arī realizēju. Jo ja mēs uzturam to dalījumu, ka ir kaut kādi, ka ir kaut kāda garīga dzīve un ir negarīga dzīve, ir garīgi cilvēki un ir negarīgi cilvēki, tad tas man mazliet atgādina, atceraties, bija tāda multfilma kādreiz par sienāzi, kurš visu vasaru spēlēja savu violi. Viņš bija smalks, garīgs cilvēks, ja tā varētu sacīt. Un tur bija skudra, kur visu laiku strādāja un vāca pārtiku un tā tālāk. Un tad pienāca rudens, un tam sienāzim nebija ko ēst. Viņš bija spiests iet pie skudras. Un viss viņa garīgums. Ja? Un es domāju, tā var kādreiz justies cilvēki, kuri strādā savus parasto darbu, kuri dzīvo savu vienkāršo dzīvi, un tad viņi skatās un ar tādu zināmu skepsi skatās uz tiem garīgajiem cilvēkiem, kuri nu tagad tur taisās par ļoti smalkiem. Bet dzīve ir viena, un tas ir, kas ir svarīgākais saprast. Ar to es gribu sacīt, ka pat ja kaut kādā brīdī mēs gribam savā vienīgajā dzīvē ienest to garīgo komponenti, vai kaut kā sev apliecināt vai sajusties tā, ka arī mēs esam piederīgi kaut kādam garīgumam. Ja mēs gribam to komponentu savā dzīvē ienest, tad ir jāsaprot, ka tās fiziskās lietas, darbs, rūpes par dienišķo maizi un tā tālāk, tas nav kaut kas atrauc. Tas nav kaut kas pretējs. Tas nav kaut kas nesavienojams. Garīgums īstenojas visā, ko es daru. Tas ir garīgums vienalga, vai es roku bedri, vai es lasu Bībeli. Mana attieksme ir tā, kas rada to garīgumu manā dzīvē. Es varu darīt fiziskas lietas, bet es varu šīs fiziskās lietas darīt ar tādu jēgu, ar kaut kādu mērķi, ar kaut kādu izjūtu, ka tas ir vērtīgi, ko es daru. Un tas kļūst tajā brīdī par garīgu nodarbi. Un es varu arī sēdēt baznīcā no rīta līdz vakaram. Un tam var nebūt nekāda jēga pie manas dzīves. Es varu iet uz katru dievkalpojumu, dziedāt visas iespējamās garīgās dziesmas. Un tam var nebūt nekāda jēga priekš manas. Jo redziet, draugi, es sacītu, ka tas... kas ir tā robeža? Tā robeža nav ārēja. Ka vienā brīdī par manu dzīvi varētu sacīt, ka tā iegūst kaut kādu garīgu dimensiju, tā robeža nav ārēja, tā robeža ir iekšēja. Un tā iekšējā robeža ir tā, kad mēs pārkāpjam pāri kaut kādai savai pašpietiekamības robežai. Kad mēs pārkāpjam pāri kaut kādai pašapmierinātības robežai. Tajā brīdī, kad mēs saprotam, es neesmu pašpietiekams, es nevaru būt pašapmierināts un domāt, ka viss ir vislabākā kārtībā. Kad mēs šo iekšējo robežu pārkāpjam, tad var sākties mūsu garīgā dzīve. Citiem vārdiem, tā ir tāda sajūta, kur ar laiku parādās un tad vienā brīdī sasniedz savu kulmināciju, ka cilvēkam rodas iekšēja sajūta, es gribu dzīvot citādāku dzīvi. Es teiktu, tas ir pirmais priekšnosacījums. Ka mēs dzīvojam savu dzīvi un vienā brīdī es saprotu, es gribu dzīvot citādāk. Ir kaut kādas lietas, kuras man traucē, ir kaut kādas lietas, no kurām es gribu tikt vaļā, ir kaut kādas lietas, kuras es gribu pārspēt pie sevis. Es gribu dzīvot citādāk. Es gribu citādāku dzīvi. Citiem vārdiem te varētu lietot šo vārdu pazemība. Garīga dzīve sākas tad, kad mēs iemantojam šo iekšējo pazemību. Proti, kas ir pazemība?
tā ir tāda izjūta un sapratne, ka ir šajā pasaulē lietas, kuras es nesaprotu. Ir procesi, kuros es neorientējos. Ir problēmas, ar kurām es netieku galā. Ir robežas, pret kurām es atduros kā pret sienu, un es tur neko nevaru izdarīt. Citiem vārdiem varētu pasacīt to vēl dramatiskāk. Es neesmu Dievs. Vienā brīdī šī atskārsme, es neesmu Dievs, es esmu tikai cilvēks. Es, protams, ļoti labi saprotu, ka mēs jau nedzīvojam ar to izjūtu, ka mēs esam Dievs un tam līdzīgi, un tad vienu dienu es pēkšņi atklāju, es neesmu Dievs. Ups! Ne jau ar tādu sajūtu, protams, mēs dzīvojam. Ja kāds tā sāks runāt, tad visticamāk viņu aizsūtīs uz kādu iestādi. Bet, no otras puses, visa mūsu dzīves virzība, sākot ar piedzimšanas brīdi, mēs tiekam virzīt uz pašpietiekamību. Mūsu vecāki māca mums tikt aizvien vairāk galā ar lietām šajā pasaulē. Mēs tiekam radināti iet uz podiņu, mēs tiekam radināti paši apģērbties, mēs tiekam radināti paši sviestmaizi uztaisīt, mēs tiekam radināti paši aiziet uz veikalu, mēs tiekam radināti nopelnīt pirmo naudiņu, mēs tiekam nemitīgi radināti un mudināti paši tikt ar visu dzīvē galā. Un tā ir tā virzība, kurā mēs dodamies. Lēnām, neatlaidīgi, pamazām. Un mēs esam gandarīti par to, mēs esam priecīgi, ka mēs esam nevis autiņos kaut ko izdarījuši, bet podiņā. Mēs esam priecīgi, ka esam iemācījušies kurpšņori sasiet, mēs esam lepni par to. Mēs priecājamies, un priecājas arī mūsu vecāki. Un šī virzība, tā mūsu dzīvē visu laiku ir. Tas vektors ir ļoti spēcīgs. Un izauguši lieli, pieauguši cilvēki, mēs arī cenšamies ar visu tikt galā. Bet dzīves realitāte, šīs pasaules realitāte ir tāda, ka ar visu viens cilvēks nevar tikt galā. Un tā ir atskārsme, pie kuras mēs nonākam agri vai vēlu. Mēs neesam Dievs, mēs esam tikai cilvēki. Un kā tādi, mēs varam būt vāji, mēs drīkstam kļūdīties, mēs varam neizdarīt lietas, jo mēs esam tikai cilvēki. Lūk, šī pieredze, saskarsme ar šo pieredzi, proti realitāte, tas ir vien, ko es saucu par realitāti, maksimāli realistisks skatījums pašam uz sevi. Novērtēt savus stiprās puses, apzināties to, ko es spēju, bet ļoti skaidri arī saprast, kas ir manas vājās puses, kas ir robežas, pret kurām es atduros un tālāk netieku. Mēs, diemžēl, pēc iespējas cenšamies ignorēt realitāti. Tas arī ir kaut kas, kas ir cilvēka dabā. Mēs dzīvojam tādās pašpietiekamības ilūzijās, un man, diemžēl, jāsaka, vīriešiem ir visgrūtāk tieši ar šo realitātes aspektu. Jo tās dzimumu lomas sabiedrībā, mēs labi zinām, ir tādas, ka vīriešiem ir jābūt tiem stiprajiem, viņiem ir jābūt tiem, kas visu var, viņam ir jābūt tam medniekam, kas to mamutu nes mājās, viņš ir balsts. Ja? Un tas mūsos atkal ir daudzos un dažādos veidos ielikts jau kopš bērnības, un tad, kad lūk, viens vīriešu cilvēks saskars ar kaut kādām robežām un jūt, nevar viņš to, nevar viņš šo, tad sāks iekšējais stress, sāks iekšējā nervozēšana, mēs meklējam dažādus aplinkus veidus, kā vai nu tik galā ar lietām, vai nu kā sevi piemānīt un sevi nomierināt, ka ir ok, ka mēs netiekam ar lietām galā. Un tad mēs nonākam ļoti bieži situācijās, kur veči labāk viņi nodzers līdz nāvei, nekā viņi pasaka, man ir problēmas. Es netieku galā ar šīm konkrētām lietām. Tad labāk uzturēt sevi kaut kādā tādā pusnemaņas stāvoklī, ja, lai tikai par savām problēmām nevajadzētu domāt. Bet tā ir, jā, manis piesauktā pazemības iemācīšanās, pazemības iemantošana. Un tā ir jāiemanto jebkuram cilvēkam, vienalga vai mēs esam vīrieši vai sievieti šajā pasaulē.
Pazemība tā ir prasme atbrīvoties no ilūzijām par savu visvarenību. Un redziet, kristietība ir tā, kura piedāvā, manuprāt, to visveselīgāko vidusceļu. Jo tajā brīdī, kad mums pārāk sakāp galvā, un mums liekas, mēs esam vareni, mēs visu varam, mēs visu zinām, mēs visu saprotam, mēs esam stipri un ietekmīgi un tam līdzīgi. Tajā brīdī kristietība aicina mūs palūkoties mazliet plašākā kontekstā un ieraudzīt to savu es uz bezgalīgā Dieva fona. Un kur vienā brīdī notiek tā perspektīvas nobīde un mēs saprotam, nu tas mans es ir absolūti niecīgs. Un šādus brīžus mēs varam šad un tad piedzīvot, kaut vai, nezinu, dabā, ja, kad mēs sastopamies ar kaut kādu skaistumu vai ar kaut kādu dabas varenību. Tādos brīžos mēs saprotam, cik mēs esam niecīgi. Tādas reizes vai kaut kādi pavērsieni dzīvē, kur mēs saprotam, mēs esam absolūti situācijas, tā sakot, upuri, un mēs tā kā tāda skaidiņa tiekam mētāti vienkārši pa dzīvi. Tādi brīži un tādas situācijas mums atgādina. Mēs esam tikai ierobežoti un vāji cilvēki. Un tas mūs nosēdina pāris pakāpienus uz leju. Un tā nav tā sliktākā sajūta, tā nav tā sliktākā pieredze. Bet no otras puses, ja mums savukārt ir tendence visu laiku justies slikti, visu laiku justies tā, ka es nekas neesmu, es neko nevaru, kas tad es? Tad savukārt kristietība mums atgādina, ka Dievs mani ir radījis, un viņš mani mīl un pieņem mani tāds, kāds es esmu. Ar visām manām šaubām, ar visām manām vājībām, ar visu manu slikto raksturu un visu, kas, ko es nespēju. Jā, Dievs mani mīl tādu, kāds es esmu. Un tas savukārt atkal paceļ mani pāris pakāpienus uz augšu. Citiem vārdiem, kristietība ir tā, kas ļauj vienam cilvēkam, ja viņš ir atradies kaut kur kādās galējībās, tā viņu iecentrē kaut kur pa vidu, kaut kādā iekšējā līdzsvarā, kur no vienas puses mums nav nekāda problēma apzināties savu vājumu, savu grēcīgumu, savu deformāciju, un no otras puses mūsos ir pietiekama spēka, pietiekami iedvesmas, jo Dievs saka, ir ok, tu vari iet uz priekšu. Garīgā dzīve, draugi, nozīmē apzināties, kas ir cilvēks un kas ir Dievs. Atrast šo robežu šķirtni un to vienmēr paturēt savā prātā. Garīgā dzīve nozīmē saprast, ka ir risinājumi un atbildes, kurus var atrast tikai pie Dieva. Ir risinājumi un atbildes, kuras nav man zināmas un nav man pieejamas. Un ir meklējamas tikai pie Dieva. Un atcerties vienā no reizēm, šķiet, par pirmo bausli bija runa, es lietoju salīdzinājumu ar vitrāžu, ar to no krāsainiem stikla gabaliņiem izlikto vitrāžu. Lūk, draugi, tas, ko mēs šodien piedzīvojam, ir vitrāža. Un tajā vitrāžā ir viss. Tur ir bišķi smags darbs, tur ir pusdienas un gandarījums par paveikto, tur ir lekcija un sarunas, tur ir svētbrīdes un lūkšanas, tur ir dziesmas un diskusijas. Visa mana dzīve. Tā visa ir mana dzīve. Un Dievs ir gatavs visu to caurstrāvot. Tā ir šī vitrāža. Tur nav kaut kāds, atcerties, kā es teicu, lūk, tur vitrāžā mazajā stūrītī, tur maza baznīciņa, ja? Tur es kopju savu garīgo dzīvi. Tur viss cits, tā ir mana darīšana, bet tur es, lūk, esmu garīgs. Ja? Ieeju baznīcā, esmu garīgs. Iznāk ārā, neesmu vairs garīgs. Ieeju iekšā, garīgs, iznāk ārā, neesmu garīgs. Ja? Vien kā ir tur, vien te. Ja? Tā nav. Visa mana dzīve. Visu manu dzīvi Dievs vēlas caurgaismot. Un tā caurgaismošana, kā Dievs caurgaismo manu dzīvi, lai ko es darītu,
Viens no aspektiem, viens no veidiem, par ko mēs pavisam noteikti varam runāt, ir lūkšana. Lūkšana kā saruna. Lūkšana nevis tik vienkārši un primitīvi, kā mēs to kādreiz iedomājamies, ka mēs tur nolasam Dievam priekšā kaut kādu sarakstu, ko nu visu mums tur vajadzētu, ja gadījumā viņš nav informēts un nezin, tad mēs viņam to pasakam priekšā, un tad mēs gaidām, vai nu būs vai nebūs. Un tad brīžiem, lūk, šāda veida lūkšanas izpratne, brīžiem ir tā kā ar Ziemassvētku vecīti, ja? Kur bērni tur cītīgi visu gadu tur mēģina uzvesties labi, un tad viņi zina, ka viņu drīkstēs Ziemassvētkos rakstīt vēstuli Ziemassvētku vecītim, bet ja viņi nebūs uzvedušies labi, tad Ziemassvētku vecītis dāvaniņu neatnesīs. Ja? Ja būs uzvedušies labi, tad vecītis dāvaniņu atnesīs. Nereti mums ir šāda sajūta par lūkšanu. Ļoti dabiski šāda sajūta veidojas, bet tas būtu ļoti, ļoti šaurs. Ļoti šaurs skatījums uz to, kas ir lūkšana. Svētais Augustīns, 4. 5. Gadsimtā, manuprāt, jau ļoti labi to saprata un sacīja, ka lūkšana patiesībā ir cilvēka pievērstība Dievam. Nevis konkrēti vārdi, kurus es viņam saku, nevis konkrēti saraksti, kurus esmu viņam nolasījis priekšā, nevis konkrētas vajadzības, kuras esmu uzskaitījis viņam, bet lūkšana ir cilvēka pievērstība. Tas ir tā, ka piemēram, nu, jūs esat mājās, piemēram, divatā ar savu mīļoto cilvēku, jūs it kā nerunājat savā starpā. Jūs sēžat, piemēram, istabā, viens lasa, viens, nezinu, tur tamborē kaut ko, ja, vai vēl kaut ko. Ir klusums, bet jūs jūtat viens otru. Jūs saprotat, mēs esam šeit abi. Mēs esam šeit abi, un jebkurā brīdī mēs varam komunicēt viens ar otru. Tā ir šī pievērstība, šī apzināšanās, ka es esmu kopā ar kādu. Es esmu Dieva priekšā. Un Augustīns sacīja, kamēr manī šī apzināšanās ir, tikmēr tā ir mana lūkšana. Un tas šādi formulēts, tas mazliet paskaidro, jūs zinat, jaunajā derībā, kur jūs lasat tagad, vai ne? Tur vienā vēstulē apustuls Pāvils raksta tādu mazliet jocīgu, pirmajā brīdī nesaprotam tādu pamudinājumu. Viņš saka, lūdziet bez mitēšanās Dievu. Vau! Wow. Lūgt bez mitēšanās Dievu. Nu, mēs zinām, musulmaņi 5 reizes dienā lūdz Dievu, ja? Nu, mēs varbūt labākā gadījumā kaut kādā brīdī dienas laikā varbūt atceramies Dievu. Bet ko Pāvils domā, lūdziet bez mitēšanās Dievu? Ko tas nozīmē? Visu laiku cauri dienu staigāt un skaitīt kaut kādas lūkšanas, murmināt pie sevis. Ja? Mēs jau redzam, kādreiz iet pat ielu cilvēkus kaut ko murmina pie sevis. Skaidrs slims, ja? Ko tam mums tagad arī tādiem jāpaliek. Ja? Bet šis aicinājums lūdziet bez mitēšanās Dievu, tas kļūst saprotams. Tad, ja mēs apzināmies, ka lūkšana ir mana pievērstība Dievam. Šī apzināšanās. Es esmu atvēris acis, es esmu Dieva klātbūtnē. Es skaldu malku, es stāvu pie konvejera, es kopā ar čaļiem eju pirtī, es slēpoju alpos, es grābi lapas, es skatos televizoru, es esmu Dieva klātbūtnē. Ja? Šī Dieva gaisma caurstrāvo visu manu dzīvi. Nevar citādāk būt. Tā ir lūkšana. Tā ir lūkšana. Bet, protams, ļoti bieži lūkšanas iegūst arī ļoti specifisku, ļoti konkrētu ievirzi un izpausmi, un tās ir sarunas. Ja? Tā kā tas notiek dievkalpojumā, piemēram, tā kā tas notiek tēvreizes lūkšanā, vai tas notiek kaut kādā, jums te ir dažādi lūkšana paraugi, ja? Tur no Mārtiņa Lutera mazā katehisma, rīta lūkšana, vakara lūkšana, dažādas tādas meditatīvas lūkšanas.
nav jau atkal draugi, saprotiet pareizi, nav mūsu uzdevums iemācīties kaut kādus skaitām pantus. Tas nav mūsu uzdevums. Rakstīt lūkšanas šādas, piemēram, kādas mēs redzam šeit priekšā, to mērķis ir tikai viens. Ja man pašam nav savu vārdu, ja es nezinu, kā izpaust to, ko domāju, ko jūtu, tad priekšā rakstīt lūkšanu kādreiz var noderēt. Tas būtu apmēram tāpat, kā iedomājieties, meitenes, jūs mīļotais puisis, jūs ļoti mīli, bet nu, nav tāds baigi runātīgs. Nu, tāds, nu, augstākais, ko viņš spēja, ir pateikt, tu man patīc, ja, vai tu esi ļoti smuka. Ja, viss viņa vārdu krājums ir izsmelts. Ja. Iedomājieties, vienu dienu viņš atnāk un sāk lasīt jums dzeju un lasi jums kaut kādu dzejoli. Un viņam aizmirstās, un tad viņš tur pašpiko un akal lasa tālāk jums kaut ko no, nezinu, Šekspīra vai vēl no kaut kā, ja? Vai nebūtu jauki? Nu, jūs zinat, nu, tas nav viņa dzejolis, skaidrs, viņš tur trīs vārdus nevar salikt kopā, ja? Bet jūs zinat, viņš ir centies, viņš ir atradis labāko izteiksmes veidu, kā viņš var pateikt to, ko viņš jūt. Vai nebūtu jauki? Es domāju, būtu jauki. Būtu jauki. Un es domāju, ka rakstīts lūkšanas ir kaut kas līdzīgs. Tā ir dzeja. Kad ar pievērstību vien nepietiek. Kad nepietiek vien ar to, ka mēs sēžam un apzināmies viens otru klātbūtni. Kad man pašam pietrūkst vārdu, tad es varu paņemt lūk tādu tēvreizes tekstu. Un vērsties pie Dieva un sacīt šos tēvreizes vārdus. Tā nav maģija, tas nenozīmē tur skaitīt tur kaut kādas īpašas reizes, lai attīrītu gaisu un vēl kaut ko enerģijas tur dzenātu šurpu turpu. Tas nozīmē, ka vienkārši es gribu kaut ko pateikt ar šo lūkšanu. Un katra šī lūkšana ir ar ļoti konkrētu jēgu. Tā piemēram ir tēvreizes lūkšana ar ļoti konkrētu jēgu. Mūsu Tēvs debesīs. Mēs vēršamies pie Dieva. Mēs vēršamies pie viņa kā pie sava tēva. Atcerieties, runājām par to, cik būtiski ir saprast un apzināties, ka Dievs ir tik labvēlīgās attiecībās ar mums, vai viņa labvēlība ir tik liela, gluži kā labiem vecākiem pret saviem bērniem. Un šajā labvēlībā mēs vēršamies pie Dieva. Mēs sakam, mūsu Tēvs debesīs. Un skaidrs, ka debesis šajā gadījumā nav debesis virs mūsu galvas. Mēs jau runājām mazliet par to, ka seno cilvēku priekšstatos pasauli bija trīsdaļīga. Zem zemes, tur glabāja mirušos, tur bija mirušo valstība. Šo pasauli apdzīvoja dzīvie cilvēki, nu, dievs vai dievi, tad dzīvoja tur augšā. Tāpēc mūsu Tēvs debesīs. Bet arī pat šī metafora, šis tēls, šis salīdzinājums ir ļoti labs. Ko tas pasaka? Tas nodod vai pasaka šo cilvēku pieredzi, lai kur mēs šajā pasaulē ietu, debesis vienmēr ir virs mums. Lai kādi spēki šeit plosītos, vētras vai zemestrīces vai ugunsgrēki vai jebkas, debesis ir vienmēr pāri mums. Un tā ir tā pieredze, ko cilvēks mēģina šajos vārdos ielikt. Lai kur es ietu, Dievs vienmēr ir virs manis. Lai kādi spēki plosītos manā dzīvē, es zinu, Dievs ir pārāks par visiem šiem spēkiem. Mūsu Tēvs debesīs. Un tad ir vairākas lūkšanas. Vispirms lūkšanas, kas attiecās uz Dievu vārdu, uz viņu valstību, uz viņa labo gribu. Un tikai tad ir kaut kas, kas attiecās uz mums, mūsu dienišķo maizi, mūsu parādiem, un piedošanu, un kārdināšanām, un ļaunumu, un tā tālāk. Un beigās, kāpēc mēs visu šo varam lūgt? Jo tev pieder valstība, spēks un gods. Visas lietas, ar kurām mēs savā dzīvē vēršamies, Dievs, pie tevis, mēs varam to darīt tikai tāpēc, ka tas viss ir tavs. Un ļauj mums saprast, kur ir mūsu vieta. Ļauj mums saprast, kurā brīdī, kas mums pienākās un kurā brīdī, kas mums ir jādara. Tas ir, ko šī tēvreizes lūkšana pasaka. Bet vēl viena svarīga lieta.
Jēzus. Jēzus patiesībā, ja jūs lasītu evaņģēlijus, jūs uzdurtos vienai tādai epizodei, kur pie Jēzus atnāk viņa mācekļi un saka, klaus, skolotāji, Jāņa kristītāja mācekļi. Nu, tur bija arī Jānis kristītājs, viens tāds cilvēks. Un tie Jēzus mācekļi saka, Jānis kristītājs saviem mācekļiem māca Dievu lūgt. A mums, a tu, a mēs. Un tad Jēzus saka, nu labi, kad jūs Dievu lūdzat, tad saka tā. Un tad viņš pasaka šo tēvreizi. Bet nebūtu mācekļi viņam tā sakot uzplījušies, tikai tāpēc, ka viņiem skauda, ka tur tiem kaut ko māca. Jēzus varbūt arī nebūtu neko īpašu sacījis. Kāpēc? Tāpēc, ka Jēzus saprot, nu tas ir tāpat kā bērniem ar vecākiem. Bērniem nevajag speciālus pantiņus, ar kuriem vērsties pie vecākiem. Bērni un vecāki vienkārši dzīvo kopā. Bērni runā uz vecākiem tā, kā viņi prot. Un jūs zināt, pie maziem bērniem ir kaut kāds laiks, kad viņi vēl tikai mācās valodu. Viņi vēl neprot izteikt, un tad viņi vervelē kaut kādā savā valodā, ja? Bet labi vecāki jau zina, kas tiem bērniem ir vajadzīgs. Viņi jau nojauš, ka tas bērns ir izsalcis un grib ēst. Viņi jau nojauš, ka viņam tur pampers ir jānomaina, ja? Viņi jau saprot. Tas nav tā, ka vecāki saka, nu, kamēr tu neiemācīsies man pateikt savu lūgumu tīrā, skaidrā latviešu valodā, nedabūs ēst, ja? Tas būtu briesmīgi. Bet tieši tāpat arī ar Dievu. Cilvēki ļoti bieži saka, bet mācītāji, es nezinu, kā Dievu lūgt. Es nezinu, ko viņam teikt. Nav svarīgi. Jūs sakat viņam to, kas jums ir uz sirds. Mēs runājam ar Dievu tā, kā mēs runājam. Viņš ir priecīgs par mūsu pievērstību vispār, nu, ja mēs tā tēlēni runājam. Lūkšanās, draugi, lūkšanas nav, ka mēs iespiežam Dievu stūrī. Nu, mēs, var sakot, tik ilgi krītam viņam uz nerviem, ja? Tā viņi iespiežam stūrī, ka viņš saka, nu, viss pietiek, ņem, ko tev vajag, tikai liec mani mierā, ja? Tas nav tā. Kas ir lielākais lūkšanas efekts? Lielākais lūkšanas efekts vai varbūt jēga vai būtība ir, ka mēs dzīvojam savu dzīvi, mēs esam kaut kādā situācijā, mēs nonākam kaut kādos apstākļos, mēs apzināmies savu pievērstību Dievam. Un tad vienā brīdī ir kaut kas, kur mums varbūt šie apstākļi nepatīk, vai mums varbūt ir kaut kāds redzējums, kā būtu labāk citādāk. Respektīvi, mēs gribam kaut kādas izmaiņas panākt. Un neret mums nav skaidrs, kā šīs izmaiņas panākt. Un tad mēs vēršamies pie Dieva. Bet tas labākais, kas notiek, ir nevis, ka mēs piespiežam viņu, tā sakot, nomanipulēt ar lietām, bet, ka mēs sākuši runāt ar viņu, paši izmainamies. Tas ir tā, kā atcerties kaut kādā brīdī, varbūt mēs to nerunājām, bet tas ir tā, kā jūs aiziet, ar kaut kādu savu problēmu, jums ir sasāpējis problēma. Pilna sirds. Slikti jūtaties, nevarat saprast, kas notiek, ar kādu vajag parunāt. Jūs aiziet pie kāda drauga vai draudzenes vai terapeita vai konsultanta vai mācītāja vienalga. Un kas notiek? Jūs sākat stāstīt. Nu, lai pateiktu, kas ir, jums ir jāsaka. Un notiek kas? To, kas sākotnēji jūsos vienkārši iekšā tur vārījās un bija nenoformulēts, jūs esat spiesti izteikt vārdos. Sakārtot noteiktos jēdzienos un izteikt vārdos. Un tajā brīdī, kad jūs to izrunājat, jūs pēkšņi ieraugat šo situāciju no malas. Tas ir, kas notiek. Runājot, jūs ieraugat situāciju no malas. Un neret arī šis konsultants vai terapeits vai mācītājs vai draugs vai draudzene, arī viņš var pateikt kaut ko no malas. Un jūs piepirši saprotat, o, tā situācija ir šāda. Un tas izmaina pilnīgi visu jūs redzējumu. Un tas ir, kas notiek arī mūsu attiecībās ar Dievu. Lūkšana ir brīdis, ja tā tēlaina varētu sacīt, kur mēs
paskatāmies uz savu situāciju ar Dieva acīm. Mēs vēršamies pie viņa, bet vienlaikus mēs paskatāmies uz situāciju ar viņa acīm. Lūkšanas tajā spektrā, kur viens ir, ka mēs esam principā pievērsti viņam, kur otrs ir, ka mums ir kaut kādi specifiski lūgumi vai specifisks attieksmes vai specifisks runas ar Dievu. Viens tāds segments ir ļoti nozīmīgs, proti grēksūdze. Grēksūdze, ko mēs piedzīvojam katrā dievkalpojumā, tajā skaitā. Katrs dievkalpojums lielā mērā sākas ar grēksūdzi. Mums būs par dievkalpojumu vēl runa, par to mazliet vairāk, bet kas ir grēksūdze? Grēksūdze, tas nozīmē saprast, ka ir kaut kādi tādi līmeņi mūsos, kur šo sakārtošanu vai dziedināšanu spēja paveikt tikai Dievs. Ir reizes, kad pietiek parunāt ar kādu labu draugu, ir reizes, kad pietiek parunāt ar mācītāju, bet ir kaut kādi tādi līmeņi, kur šo dziedinājumu, šo sakārtošanu mūsos var veikt tikai Dievs. Grēksūdze citiem vārdiem ir refleksija pašam par sevi. Tā ir sevis izvērtēšana, tā ir sevis saprašana, tā ir sevis ieraudzīšana Dieva klātbūtnē. Palūkošanās uz sevi no malas. Es zinu, ka ļoti bieži cilvēkiem ir iebildumi pret grēksūdzi, jo cilvēks saskata to formālo pusi. Un tas arguments ir tāds, nu ja viņi jau tur sadar visādas briesmīgas lietas, un tad viņi aiziet tur uz to baznīcu, palūdzās tur, un viņiem grēki tiek atlaisti, un viņi atkal iet un dara savas ļaunās lietas. Cik tas viss ir liekulīgi, cik tas viss ir ļauni, un tā tālāk, un tā tālāk. Jā, skaidra lieta. Daudzi cilvēki domā tādās kategorijās, un viņi domā, ka grēksūdze un lūkšana var tikt izmantota šādā veidā. Formāli aizejot, kaut ko tur pasakot, dabūjot kaut kādu formālu grēku atlaišanu un priecīgi, mierīgi ejot tālāk un darot. Bet tad lietas būtība nav sapraduši nevienu, ne otru. Ne tie, kuri tā dara, ne tie, kuri kritizē tos, kuri tā dara. Grēksūdzes būtību vislabāk spēja novērtēt tie cilvēki, kuri reāli savā dzīvē kaut kad ir piedzīvojuši piedošanas mirkli. Kad mēs esam izdarījuši kaut ko aplamu, kad mēs esam reāli kaut kādā veidā sāpinājuši sev tuvus un mīļus cilvēkus, un mēs pārdzīvojam to, un mēs saprotam, cik tas bija stulbi, cik tas bija nepieņemami, cik tas bija muļķīgi, tas, ko es izdarīju. Un es nezinu, kā ar to viss tik galā. Un man ir kauns, un man ir nērti, un es pārdzīvoju, un es vispār nezinu, kā tagad par to sākt runāt, un man vajag saņemties, lai vispār par to runātu ar šo otru cilvēku. Un jūs zinat, ka ja tā saruna izdodas, ka ja mums pietiek šī spēka, šīs drosmes pārkāpt sev pāri, aiziet un aprunāties, un tas izlīgums tur tiek piedāvāts, un cilvēks saka, ir okei. Okay. Jā, sāpīgi, jā, man vēl tagad par to jādomā kādu laiku, tas viss ir baigi briesmīgi, bet principā es tev piedodu. Jūs zinat, cik tā ir atvieglojoša sajūta, kādu šķērsli tas noņem cilvēku savstarpējās attiecībās. Un es domāju, tas ir tieši tas pats arī domājot par mūsu dzīvi Dievu priekšā. Katru dienu mūsu dzīvē mēs sadaram entās visādas lietas, kuru mēs kā tādu nastu nesam. Un tad reiz nedēļā, vismaz, mēs varam atnākt uz dievkalpojumu un sacīt Dievs, te tas viss ir. Es jau, tu redzi, nu tur es centos, nu, tur es biju palaidies jau slinkumā, tur es apzināti biju riebīgs, ja? Bet te tas viss ir. Tas ir tā kā apmēram glītrakstīšana, ja? Atcerieties, skolā bija kādreiz, es nezinu, vai tagad ir, bet skolā kādreiz bija glītrakstīšana. Iedomājieties, jums iedod baltu lapu un tagad tev
glīti ir jāraksta tur, ja? Un zināt, jo glītāk jāraksta, jo vairāk tu sasprindzinies, jo brīžiem tur kaut kas iznāk ne tā, ja? Tur raksti, tu tā, ka, un pēkšņi viena sviedru pile pak uzkrīt virsū uz tintes, ja? Ja? Tu pēkšņi izplūst vienkārši kaut kas. Ja? Vai tu raksti, tu esi tur sasprindzis un pēkšņi tu skaties ar elkonu, tu esi lapai malu atlocījis, ja? Vai tu raksti ļoti cītīgi un pēkšņi tu skaties vienu burtes izlaidis, ja? Vai tu raksti un tu pēkšņi saproti, tu vienu vārdu divas reizes pēc kārtas esi uzrakstījis. Tad tu ņem žileti un tad tu sāc ar žileti kasīt ārā tur, ja? Kā kādreiz no dienas grāmatām sliktās atzīmes vai vēl kaut ko, ja? Vai kaut kādas labojumas. Un iedomājieties, tāds tas tīraksts, ja? Tāds tas glītraksts. Izplūdis ar svītrojumiem, ar skrāpējumiem, ar nolocītām ausīm, ar vēl kaut ko, mēs nākam un sakam, Dievs, te nu ir mans glītraksts, ja? Nu skaisti, ja? Un viņš iedod mums jaunu baltu lapu un saka, nu raksti vēlreiz. Iedomājieties, grēksūdze nozīmē un grēka piedošanas pasludējums nozīmē, ka mēs nākam pie Dieva ar visām savām nastām, ar visiem saviem ķeburiem. Viņš paņem to visu nost un saka, ok, dari vēlreiz. Dari vēlreiz, dari vēlreiz, dari vēlreiz, dari vēlreiz. Tā vienmēr ir vēl viena iespēja. Un to novērtē cilvēki, kuri to novērtē. Kur to nenovērtē, tie to nenovērtē. Bet tās nav nekādas spēles, tās nav nekādas formālas tur rotaļas. Ja? Lūkšana ir saruna ar Dievu, bet saruna, kurā mēs esam aicināti viņam uzticēties. Vēl jau vairāk tēvreizes lūkšanā ir šie ļoti interesantie vārdi. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Tavs prāts, tava griba. A, kāpēc mēs sākām runāt ar Dievu? Tāpēc, ka lielākoties mums bija kaut kāds funkcijas, ko mēs tagad gribam viņam pastāstīt. Un mēs ar to savu ideju nācām pie Dieva. Mēs sakam, Dievs, nu tur ir tāda situācija, man tur vajadzētu to, tad vajadzētu šitā, tur vajadzētu tā, un vislabāk jau būtu šitā. Un tad iedomājieties, mēs to visu tā kā viņam sakam, un pēkšņi tavs prāts, lai notiek. Tad mans vai viņa? Kā tad īsti ir? Un tas ir tas paļāvības un uzticēšanās mirklis, kur Mēs sakam apmēram tā, Dievs, nu tu jau redzi, nu man tur būtu viss, kas ko teikt, man tur ir daudz ko teikt, man ir viedoklis šajā jautājumā, tajā man ir plāni šādi un tādi, bet es uzticos tev. Es uzticos, ka šī dzīves virzība tajā, kā tu esi iesaistīts manā dzīvē, šī dzīves virzība ir tāda, kas nāk man par labu. Es paļaujos uz tevi. Tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Bet lūkšana, kā mana pievērstība Dievam, nav tikai vienvirziena pasākums. Lūkšana vai saruna vienmēr ir dialogs. Arī Dievs man kaut ko grib un var sacīt. Protams, var būt arī tā, ka kāds vienā brīdī dzird balsi, ja? Bet ar tām balsīm ļoti uzmanīgi. Ja? Bet principā mēs par to runāsim, nākam reiz, proti otrdien, Bībele, jeb Dieva vārds. Tā ir šī grāmata, caur kuru Dievs vis konkrētākā veidā mūs var uzrunāt. Tur ir zināma nosacījuma, tur ir zināms veids, kā mums Bībele būtu jālas un jāsaprot. Bet Bībele ir tā primārā grāmata kristietībā, kurā mēs sakam, tas lūk ir veids, kā Dievs uz mums runā. Un mums tikai ir jābūt pietiekam atvērtiem. Bet Dievs uz mums runā daudz arī plašākos veidos, caur citiem cilvēkiem, caur dzīves notikumiem. Jautājums ir, vai mēs esam pietiekami atvērti un spējīgi saprast un spējīgi interpretēt. Bet atkal, ļoti godīgi un ļoti uzmanīgi, jo
mēs jau varam visu interpretēt sev par labu, tā kā mēs esam iedomājušies, tā kā mēs gribētu. Mēs varam tās zīmes izlasīt ārā un teikt, o, nu ir tieši tā, kā es to vēlos. Ja? Tāpēc kristietība, tāpēc kristīgā mācība, draugi, nav individuāls pasākums. Kristīgā mācība, kristīgā reliģija vienmēr ir kopienas pieredze. Tā nav individuāla pieredze tikai viena, tā ir kopienas pieredze. Un kā jebkurā kopienā, tur ir pieredzējuši cilvēki, tur ir vecāki cilvēki, tur ir cilvēki, kas ir redzējuši dzīvi, tur ir cilvēki, kuriem ir lielāka pieredze šajās visās garīgajās lietās, tāpēc tur vienmēr ir kaut kādas korekcijas iespējas. Esot kopienā, esot starp citiem kristīgiem cilvēkiem, cilvēkiem ar pieredzi, mums ir vienmēr iespēja ar kādu aprunāties. Ar kādu pakonsultēties, kādam pajautāt, kā tas ir tavā dzīvē, vai man tikai tā liekas, ka vajadzētu būt šādi. Un ko vispār nozīmē šī konkrētā Bībeles vieta, kur Dievs tā kā saka šo vai šito? Vai ko nozīmē tur tas, ka mēs tur sakam šā vai šitā? Vai ko nozīmē manā dzīvē šis vai tas notikums? Kristietība ir kopienas, kopības pieredze, kopības reliģija. Draudze, jā, citiem vārdiem draudze. Draudze, kuras ietvaros īstenota garīgā dzīve, ir laba vieta. Šī nav tā sliktākā vieta, kur savu garīgo dzīvi, kur savu dzīvi vispār, un tai skaitā savas dzīves kaut kādus garīgos aspektus, mēs varam praktizēt. Jo uzticēties cilvēkiem mums ir jāmācās tā kā tā. Mēs, lai cik mēs nošķirti gribētu dzīvot, lai cik mēs gribētu būt pašpietiekami, mums ir jāmācās uzticēties cilvēkiem. Mēs dzīvojam kopā ar citiem cilvēkiem. Un tās ir prasmes, kuras mums ir jātīst. Un draudzes dzīve ir viena no šādām vietām, kur mēs varam mācīties to darīt. Nu, lūk, kaut kādas vairākas lietas varbūt esmu arī izlaidis, bet atceros vienu lietu, ko jums solīju. Vai jūs atceraties vēl? Tas ir vienīgais, kādēļ jūs esat šodien atnākuši, vai ne? Stāsts ir šāds. Ir 1995. Gads, tātad rēķinat, cik gadi atpakaļ, es atceros to, kā šodien. Tādas lietas neaizmirst. Vasaras nakts, šķiet varētu būt jūlijs vai augusts. Es biju tikko kļuvis par mācītāju vienā nelielā pilsētiņā ārpus Rīgas, Kurzemē. Un bija nakts no sestdienas uz svētdienu. Svētdien no rīta bija jānotiek dievkalpojumam. Un es biju atbraucis tātad uz šo pilsētiņu un kopā ar savu draugu, arī mācītāju. Un mēs palikām pa nakti draudzes namā. Draudzes nams tāds diezgan veca ēka, kaut kādos divos stāvos vēl ar jumta istabu. Mēs palikuši esam jumta istabā. Pulkstens apmēram 12 naktī. Jumta istabiņas gala loks ir abi logi atvērti vaļā. Ļoti silts, ārā absolūts klusums. Mēs runājamies pa kaut ko. Draudzes namam apkārt, draudzes nams tāds neliels, apkārt aug kļavs dažādos attālumos. Un draudzes nams atrodas tādā uzkalniņā, tā kā tādā nogāzē mazliet, un mēs esam tās nogāzes stāvākajā pusē, kur tas jumta loks ir diezgan augstu, nu varbūt pat vēl augstāk nekā teiksim, griesti mūsējiem. Un, kad skatās ārā pa logu, nu tad var redzēt apkārt esošās mājas un tās kļavas, un kļavas arī diezgan augstas, un kādas kļavas tur atrodas metrus 20-30 no mājas,
un loks ir tieši vienā līmenī ar kļavas lapotni. Un tagad runājamies ārā absolūti tumsa klusums, un pēkšņi to mūsu nelielo jumta istabiņu caurgaismo ļoti, ļoti spoža gaisma. Nu tā, ka viens būtu vienkārši ieslēdzis visus iespējamos prožektorus un vienkārši iebliezis tagad istabā. Bet ārā ir absolūts klusums. Nu tā, ka vienkārši tur varbūt kaut kāda sienāža jau sāk sisināt, bet principā ne tur kāds iet, ne tur kāds brauc, ne tur kāds lido, nu vienkārši absolūts klusums. Protams, mēs tajā mirklī pilnīgi apjukuši, mēs pielicam kājās, pieskrienam pie tā atvērtā loga, skatāmies, un es pēkšņi redzu, ka aiz tās kļavas, kas ir kaut kāds metrs 20, 30, aiz tās kļavas, kļavas lapotnes augstumā, tātad metrs lūk 4-5 virs zemes, lēnām lido. Tad kaut kādi vairāk tādi prožektori, lēnām šādi kustās, aiz tās kļavas. Tas viss notiek pilnīgā klusumā, saprotiet. Tas jau ir tas, kas vienkārši tur padara tev traku. Tā lēnām lido un pēkšņi izdziest. Vienkārši izdziest. Tas pats klusums. Tumšs. Es jums nevaru aprakstīt to sajūtu, bet tas bija reāls bailes. Tas ir kaut kas, ko tu sastopies, ko tu saproti, tas nav kaut kas, ar ko tu ikdienā sastopies. Mēs momentā aiztaisījām logu un gaidījām, kad viņi pielidos tuvāk. Reāli. Un ticiet man, es to šobrīd stāstu tādu mazliet ar humoru, bet tajā brīdī humora nebija nekāda. Mēs bijām reāli pārbijušies, mēs gaidījām, kad viņi pielidos tuvāk. Un viņi nepielidoja tuvāk. Bet pārliecība, ka viņi ir kopš tās reizes, manī bija vienkārši 100%. Un iedomājieties, nākamā dienā man jāvadas dievkalpojums. Jūs varat iedomāties to kārdinājumu, ka es gribēju teikt, mīļie cilvēki, viņi ir. Es viņus redzēju. Ja? Es ar viņiem satikos. Man bija tāda sajūta, ka man ir jāiet pie cilvēkiem un jāstāst viņiem šitā lieta. Tik dramatisks bija tās nakts pārdzīvojums. Es ļoti labi saprotu. Neesmu jau stulps. Ja? Es saprotu, ko tik visu nestāst. Tur helikopteri kādreiz lido. Tur lidmašīnas kādreiz lido. Jā, protams. Es pats kādreiz esmu braucis, teiksim, pa kaut kādu klajāku vietu, un tu skaties, deg ļoti spilta gaisma. Un vienkārši stāv uz vietas debesīs. Ja? A kas tā ir? Tā ir lidmašīna. Lidmašīna, kas lido pretī, un tad, kad lidmašīna iet uz nolaišanos, viņa ieslēdz savus prožektorus, ja? un viņa, teiksim, taču lido vēl ilgstoši. Viņa 10 minūtes kaut kur, kamēr viņa lēnām nolaižās. Ja? Un ja viņa nāk tev pretī, ir sajūta, ka tā spožā gaisma stāv uz vietas. Ja? Tas nebija tas gadījums. Tas bija vecpilsētas centriņš, maziņš centriņš, kur viss ir turpat visapkārt. Koks metrs 20-30 no mājas. Ja tur būtu, es nezinu, tur nav vienkārši trajektorija iespējama tāda, lai lidmašīna, ja tur lidotu kaut kā, vai helikopters tur lidotu tā, ka tas viss ir tepat acu priekšā. Tas nav iespējams. Saprotiet? Tajā brīdī tev iziet cauri galvai visi iespējamie racionālie skaidrojumi, un nav. Nav. Tu saproti reāli, kaut kas ir lidojis virs zemes, 7 metru augstumā, tur patais kļavas, iespīdinājis gaismu tavos logos, un galvenais, ka es redzēju, kā tās gaismas tā lēnām izdziest, ja, jo viņi saprata, ka viņi ir pamanīti, vai ne? Un viņi lēnām izslēdz tās gaismas un aizdoja prom. Aizdoja prom. Kaut kāds gads vēlāk, kad kaut kādas sakopšanas darbi tur notiek ap draudzes namu, tika nolemts, ka tās tur
Kļavas kaut kādas, kas traucē, būtu jānozāģē, jo kādas no tām aizsadz tur jumtu un tur krājas visādi grūži uz jumtu un traucē tur tai mājai. Un cita starpā nozāģē arī pāris kļavas, kas tur stāvēja. Un kādu dienu es sēžu pie tā paša loga, rakstīju kaut ko vai tam līdzīgi. Un tā paskatos ārā pa logu un konstatēju, taisnā līnijā, gaisa līnijā, nu tā māja diezgan augsta, vai ne? Bet taisnā līnijā, apmēram kādu pusotru kilometru tālāk, redziet, ir jāzina tās pilsētiņa specifika. Viņa iet augšā lejā, tāda visāda kalna pakalna. Taisnā līnijā tālāk iet ceļš, iela, kura tajā brīdī met ļoti strauju līkumu. Tajā naktī kāds cilvēks brauca savu mašīnu, ieslēdza tālos uguņus, un tāli uguņi jūs zinat, cik tālu velk, vai ne? Reāli, tur vairākas kilometrus. Ja? Viņš brauc, tajā mirklī viņš griežās šajā asajā līkumā. Protams, šādi te tā mašīna izgaismo visu savā, un tieši loga līmenī. Ja? Un tajā mirklī es pielec pie loga, un viņš pabeidz savu griezienu, ja? Un man liekas, ka prožektori vai kas nu tur aizlido tālāk, ja? Un viņš vienkārši nogriezās un aizbrauc. Tā bija, zinām, vilšanās, es jums teikšu, kā ir. Ja? Kad es atklāju, ka tā bija vienkārši automašīna tajā naktī. Un viņa bija pietiekami tālu, lai viņa absolūti nedzirdētu, bet viņas uguņi bija pietiekami spoži, lai tie izgaismot istabu, bet tā kļāva tur pa vidu, ja? Tā sajauca visu prātu. Ja? Jo likās, ka tas, kas tur spīd, atrodas tur patais kļavas, viens 7 metru augstumā. Tā bija vienkārši iela. Un redziet, draugi, kad jūs dzirdat visādus stāstus par citpalnētiešiem, spokiem un tā tālāk, un tā, par visādiem tur, nezinu, mirušiem, gariem, un ko tik visu sazin ko, tad vai nav tā, ka jūs lielāko ties viņus dzirdat, kā pārstāstus. Nevis, ka jums aculiecinieks kaut ko stāst, bet man viens čoms stāstīja, kā viņam viens labs draugs, ja, bijis tur bērēs, kur viens onkulis bija redzējis, ja, no apmēram tādā līmenī. Ja. Un redziet, tā šādi stāsti rodas un veidojas. Kaut kādas situācijas, kuras ir pārprastas. Un redziet, ja es biju gatavs no kanceles cilvēkiem teikt, ka viņi ir, ja? Nu tad iedomājieties, nu, jā, cilvēki piedzīvo kaut kādu šādus gadījumus, un tad viņi izstāsta. Un iedomājieties, piemēram, es nebūtu bijis tas atrisinājums. Nebūtu bijis tas atrisinājums. Es šodien stāvētu jūsu acis priekšā un stāstītu. Es esmu pilnīgi pārliecināts par citpalnētiešu eksistenci. Es viņus pats gan drīz redzēju, ja, viņi tikai diemžēl nepielidoja klāt pie loga. Un tad jūs aiziet mājās un teikt saviem tālāk draugiem, ja, mūsu mācītājs ir redzējis citpalnētiešus. Ja. Un jūs teikt, nu viņi tur pielidoja klāt, tā ka viņš varēja ieskatīties viņiem acīs, ja, tur apmēram tā. Saprotiet, katrs nākamais kaut ko pieliek klāt, ja. Un beigās klīst runas, ka es esmu bijis nolaupīts un uzgriezts, un man iešūts implants iekšā vai ne, un es esmu atgriezies atpakaļ un kļuvis jaunāks un tā tālāk un tā tālāk. Ja? Tā tās lietas notiek. Ja? Tā viņas notiek. Tā kā, kad jūs klausaties uz šādiem tādiem ekstraordināriem, uz tādiem neparastiem notikumiem, un kā cilvēkus nolaupa citpalnētieši vai kā viņi redz spokus un tamlīdzīgas lietas, atcerieties šo manu stāstu, ja? Cik tie izskaidrojumi brīžiem var būt ļoti, ļoti triviāli. Problēma tikai tā, ka mēs neredzam visus iespējamos apstākļus uzreiz. Ja? Kaut kādu iemeslu dēļ mēs redzam vienu ļoti šauru realitātes segmentu. Tāpēc, draugi, jo plašāks būs mūsu skatījums, jo plašāk mēs mācīsimies redzēt un ieraudzīt realitāti sev apkārt, jo saprātīgāka būs mūsu dzīve. Arī mūsu garīgā dzīve, ticiet man, ja, ir ļoti daudz visādu neprātu, ar kuriem cilvēki aizraujas, domādami, ka tādā veidā viņi ir ļoti garīgi.
Ja? Bet viens ļoti liels saturs no visa tā garīguma ir lūk šādi kaut kādi murgaini notikumi, ja, uz kur bāzes cilvēki tur attīst kaut kādas savas fantāzijas. Fantāzijām šāda veida nevajadzētu ļauties, vajadzētu apzināties, ka beigās mana dzīve ir mana dzīve, un visus manas dzīves aspektus Dievs grib izgaismot, un tur ir vairāk elementi, kas var būt palīdzoši pie manas dzīves sakārtošanas, dzīvošanas, kaut kādas perspektīvas izjūtas, ja, kā lūkšanas, kā dievkalpojumi, kā grēksūdze, kā cits starpā, piemēram, meditācija. Mūsu, ja mums būtu bijušas parastās rekolekcijas, tad mums būtu arī viens meditācijas brīdis paredzēts. Un meditācija, piemēram, atšķiras no lūkšanas. Jūs zināt ar ko? Ar to, ka pat lūkšanas laikā, kad mēs komunicējam, mēs esam spiesti ieņemt kaut kādu pozīciju. Mums ir kaut kādas vēlmes, vai mēs kaut ko gribam dabūt, vai mēs gribam par kaut ko pateikt paldies. Mēs ieņemam kaut kādu konkrētu pozīciju. Meditācija ir pasākums, kurā mums nekas nav jādara. Meditācija ir pasākums, kur varbūt pirmo reizi mūžā es varu būt tas, kas es esmu. Un no manis nekas netiek sagaidīts. Man nekur nav jāiet, man nekas nav jāpierāda, man nekas nav jāsaka, man neviens nav jāpārliecina. Es vienkārši sēžu. Es vienkārši sēžu un apzinos sevi. Es esmu Dieva radītajā pasaulē. Un ticiet man, pasēdēt pilnīgā klusumā un mierā 10-15 minūtes reiz dienā vai divreiz dienā, vienkārši pasēdēt un apzināties sevi, ir daudz lielāks efekts, nekā mēs brīžiem domājam. Daudz lielāks efekts. Un tie no jums, kur esat mēģinājuši nodarboties ar meditāciju, vai gribēsiet pamēģināt to darīt, jūs atklāsiet, ka nav nemaz tik vienkārši. Tu apsēdies, tu aizver acis vai kā citādi, tu nezini, ko darīt, un meditācijā, tajā, kuru praktizē mūsu draudzē, parasti tiek izvēlēts viens vārds. Ir klasiski, teiksim, klasiski tradīcijā vārds Maranata, kas nāk no jaunās derības, saramiešu vārds, kas nozīmē kungs nāc. Un viņš ir izvēlēts tāpēc, ka viņam ir tāds labs ritms. Maranata. Un mēs ievelkam gaisu un izpūšam gaisu, ievelkam gaisu un izpūšam gaisu. Mēs vienkārši sēžam un atkārtojam šo vārdu un ne par ko nedomājam. Vienkārši sēžam, elpojam un atkārtojam šo vārdu. Un ar visu to cilvēki, kuri to praktizē un mēģina darīt, viņi ļoti labi zina, kā brīžiem domas sāk aizklīst kaut kur. Kā tu vienkārši attopies, bāc, es domāju par to, ko ēdīsim vakariņās. Ja? Vai piekšņi, o, bāc, es domāju par to, kas tagad... Vai es aizslēdzu mašīnu vai neaizslēdzu? Ja? Vai es pēkšņi domāju par to, pirmdien uz darbu bāc, man tur darbā tik daudz visādas lietas jādara. It kā es esmu šeit un tagad, bet manas domas ir aizklīdušas. Un tajā brīdī, kad manas domas ir aizklīdušas, un es pēkšņi to piefiksēju, tad ir labi, ka ir šis vārds, kur es vienkārši viņu mehāniski skaitu, un viņš ir tā kā tāds ēnkurs, kas mani noēnkuro tajā konkrētajā vietā un laikā. Meditācija kā prakse, kur es drīkstu būt šeit un tagad. Un viss. Vienkārši apzināties sevi. Un meditācijas laikā es pēkšņi jūtu, kā man sāk burkšķēt vēders. Es pēkšņi jūtu, kā man velk šeit labajā pusē kaut kā muskuli. Un tad es jūtu, ka tur man ir notripus kāja. Ja? Es pēkšņi sāku apzināties realitāti. Un tas ir viens no meditācijas tādiem labiem iespaidiem, es esmu atvērts. Es esmu vērīgs un atvērts un uzmanīgs pret pasauli. Tajā skaitā pats pret sevi. Nu, lūk, tā kā garīgā dzīve, draugi, nenozīmē, ka mēs esam aizmirsuši visu, kas ir šeit uz zemes. Ka mēs esam koncentrējušies uz citplanētiešiem, kuri drīz atlidos mums pakaļ. Kur mēs
mēs ignorējam šīs pasaules realitāti un domājam tikai par eņģeļiem un citplanētiešiem. Ja? Nav tā, draugi, tā nav. Garīgā dzīve nozīmē, mēs dzīvojam savu parasto dzīvi pēc vislabākām spējām un prasmēm un sirdsapziņas. Un mēs tikai apzināmies, ka pirmkārt, realitāte ir daudz plašāka, nekā mēs to saprotam, ka mums ir kādas robežas iekšējas, mums ir kaut kādi ierobežojumi, ar kuriem mums jāsastopās. Mēs saprotam, kas esam mēs esam tikai cilvēki, un mēs saprotam, kas ir Dievs. Viņš ir kā tas, pie kura mēs varam vērsties, kura priekšā mēs varam būt un dzīvot ar visu, absolūti visu, kas mums ir uz sirds. Sākot ar mūsu darbu, beidzot ar mūsu hobiju un visu. Viņš ir kā tā gaisma, kas grib caurstrāvot visu. Arī taisnība, jā, vienmēr kaut kā es kā nu, taisnība, jā. Jūs tā vienmēr zinat, kurā brīdī to punktu nolikt, vai ne? Nu, lūk, un lūkšana un saruna ar Dievu, šī mūsu iekšējā pievērstība, vai vienkārši meditācija, kur mēs esam, kur mēs vienkārši esam Dievu priekšā, dievkalpojumi, bībeles lasīšana, kopība, diskusijas, sarunas, pieredzes apmaiņa, sadraudzība, talkas, pusdienas, tas viss piederās pie mūsu garīgās dzīves. Un tie ir daudz un dažādi veidi, kā mēs varam uzturēt sevī. Šo interesi, šo sajūtu, šo apziņu, es esmu Dieva radīts cilvēks šajā pasaulē. Jūsu jautājumi. Jā. Privātās lūkšanās tā ir absolūti personīga lieta, kā cilvēks strukturizē savu lūkšanu. Bet, piemēram, publiskās lūkšanās, kā piemēram dievkalpojumā vai tam līdzīgi, mēdz, un to jūs varbūt varat novērot vienkārši tīri empīriskā veidā, mēdz ievērot zināmus soļus vai zināmu struktūru. Nu, piemēram, publiskā lūkšanā, dievkalpojumā, lūkšana parasti iesāks ar kaut kādiem pateicības vārdiem. Ja? Vispirms ir pateicība par to visu, ko mēs esam varējuši piedzīvot līdz šim brīdim, kur mēs esam šeit atnākuši. Pateicība par visu to, ko mēs esam varējuši labu piedzīvot taiskaitā dievkalpojumā, taiskaitā visā savā līdzšinējā dzīvē, līdz šim brīdim. Pateicība. Pateicība ir ļoti svarīga un būtiska daļa. Netik daudz tāpēc, ka Dievs gaida, nu, kad tad viņš beidzot man paldies pateiks, ja? Nu, nesaka, ja? Un tad viņš apvainojās un viņam, nu, zin tā. Bet pateicība mūsu pašu dēļ. Man ir jāiemācās saskatīt labais savā dzīvē. Un tas, ka es, teiksim, zinu, ka lūkšanā ir šis pateicības elements, ka lūkšana iesāks ar kaut kādu pateicības mirkli, tas mani pašu disciplinē. Tas liek man saprast, ka, lai cik es slikti justos, lai kā varbūt būtu sajūta, ka visi ir briesmīgi un šausmīgi un Dievs vispār glāb mani no šīs pasaules, ir pietiekami daudz mūsu dzīvē laba. Un pateicība ir viens nozīmīgs elements lūkšanā. Otrs elements lūkšanā vienmēr ir, nu atkal par dievkalpojumu runājot, par publisku lūkšanu runājot, otrs nozīmīgs elements ir konkrētā tēma vai konkrētā vajadzība, kas nu tur ir izteikta, piemēram, sprediķī. Ja? Viens mācītājs saka sprediķi, otrs mācītājs, ja mēs esam divatā, saka lūkšanu, un tad mācītājs, kurš saka lūkšanu, viņš klausās līdz ar visiem citiem sprediķi un mēģina saprast, ko tad tas kolēģis tur ir gribējis pateikt ar to visu. Ja? Un tad tajā lūkšanā, kas tur vēlāk sako, tur ir lūkšana,
tur ir vēršanās pie Dieva arī konkrēti saistībā ar šo tēmu, kas tur ir skarta. Tātad konkrētā vajadzība, konkrētā tēma, konkrētā aktualitāte. Ja? Un beigās vēl viens elements ļoti būtisks, cits starpā, ir aizlūkšanas elements. Proti, es pasaku paldies ne tikai pats par sevi, es runāju ar Dievu ne tikai pats par savām aktualitātēm, bet es aizlūdzu arī par cilvēkiem. Es aizlūdzu par sev, tuviem un mīļiem cilvēkiem vai kādiem cilvēkiem, kas nu ir parādījušies manā redzeslokā, respektīvi aizlūkšanas ir vēl viens ļoti būtisks lūkšanas elements. Bet atkal, draugi, aizlūkšana, nu mums ir tā sajūta kādreiz. Lūk, cilvēks ir slims. Lūksim par viņu Dievu. Lūksim Dievu tik ilgi, kamēr Dievs viņu dziedina. Ja, nu tā sakot, atkal dzīsim Dievu stūrī, tik ilgi, kamēr viņš saka, labi, ņem savu gultu un staigā, ja, tu esi vesels. Tas nav tas. Vislabāk, manuprāt, aizlūkšanas tieši būtību izsaka viens notikums jaunajā derībā. Jēzus ir atnācis uz vienu pilsētiņu, kaut ko stāsta cilvēkiem, pūļi tur sausījušies, viņš ir kaut kādā mājā iekšā, pilna māja, pilna cilvēki tur sanākuši tā, ka tur vispār adatai nav kur nokrist. Viņš tur iespiest, varbūt reāli šoreiz stūrī, ja, kaut kur mēģina kaut ko viņiem stāstīt. Četri vīri, padzirdējuši, ka Jēzus ir atnācis uz pilsētu, paņem vienu paralizēto. Nu, tur ir kaut kāds viņu draugs, acīm redzot, vai nu kas, bet nu, ir četri cilvēki, kuri ir nolēmuši, ka viņam šis paralizētais ir jāiznes līdz Jēzum. Jēzus zinās, ko ar viņu darīt. Un viņi nes šo paralizēto, viņi skatās bāc, tur pilns ar cilvēkiem. Nevar tikt iekšā. Viņi uzrāpjās uz jumta, uzvelk to nabaga augšā, izlauž jumtā caurumu, nu, tas jumts tur tāds nosacīts, kā jau, teiksim, tuvā austrumu pasaulē, izlauž caurumu un nolaiž to slimnieku pie Jēzus kājām. Ko izdarīja šie četri nesēji? Viņi vienkārši atnesa cilvēku pie Jēzus. Viss. Tas ir, ko viņi izdarīja. Un tas ir, kas ir arī aizlūkšanas gadījumā. Mūsu uzdevums, kā tiem, kuri aizlūdzam, mūsu uzdevums nav izsist par visām varītēm no Dieva kaut kādu vajadzīgu atbildi. Mūsu uzdevums ir atbalstīt tos cilvēkus, kuriem ir grūti, un sacīt, draugi, mēs par jums aizlūdzam. Mēs jūs nesam Dievu priekšā. Ja? Jūs esat tā kā tādi nu, paralizēti, ja jums pašiem ir grūti, jūs paši nespējat, jūs esat noguruši, piekusuši, galīgi beigti un slimi un tā tālāk, tad mēs garīgā veidā, caur savām lūkšanām, jūs nesam Dievu priekšā. Kas tur būs? Kā tur būs? To dzīve rādīs, bet tas ir, ko mēs darām. Un tādā veidā mēs parādām savu līdzjūtību, mēs parādām savu mīlestību pret šiem cilvēkiem. Tas par lūkšanu. Protams, ka mēs jau esam meistari paši sevi apmānīt atkal. Ja? Kādreiz ir vieglāk aizlūgt par cilvēku, nekā praktiski viņam palīdzēt. Ja? Arī tādiem žēl. Mēs kādreiz izmantojam aizlūkšanu kā tādu aizbildinājumu, ka ir jau okei, okay, es esmu daudz izdarījis šī cilvēka labā, es esmu aizlūdzis par viņu, ja? Bet varbūt viņam nevajag manu aizlūkšanu, varbūt viņam vajag, lai es viņam nopērku maizi, vai varbūt viņam vajag, lai es aizēju, ja viņš ir slims un izmazgāju viņam istabu, ja? Nevis nodod viņam ziņu, ka mēs, tā sakot, brāli par tevi lūdzam, ja? Tu tur mirsti no, bet mēs lūdzam par tevi, ja? Respektīvi jāsabalansē praktiskā darbība, praktiskā palīdzība ar mūsu kaut kādām garīgām aktivitātēm. Bet, kas attiecās uz lūkšanu, aizlūkšana ir ļoti būtiska daļa. Un vēl viena ļoti būtiska daļa ir arī, teiksim, kaut kāda nu, svētības izlūkšanās savai nākotnei, svētības izlūkšanās, respektīvi saruna ar Dievu, un viņa vadības izlūkšanās nu, tādā perspektīvas nozīmē priekšā stāvošai dienai vai priekšā stāvošai naktī vai priekšā stāvošai nedēļai, kā nu kurā gadījumā. Respektīvi, jā, lūkšanā var būt vairāki noteikti elementi, kurus mēs varam savā starpā variet, bet privāta saruna ir privāta saruna.
brīvi, kā mēs jūtamies. Nu jā, nē, nu redziet, tas administrēšanas variants jau šis tēls kā tāds, saprotiet pareizi, tas izriet no mūsu priekšstata, no mūsu saprašanas, no mūsu uztveres. Jo, nu piemēram, šobrīd es stāvu jūs priekšā, jūs man kaut ko jautājat, es mēģinu jums atbildēt. Bet pēkšņi visi vienlaikus man kaut ko jautās. Jā, mana problēma ir tā, ka es varbūt varēšu dzirdēt, ko jūs sakat, un varbūt vēl ko kāds saka, ja? Bet mana uzmanība ir absolūti limitēta, es nevaru vienlaikus būt pievērsts pilnīgi visiem. Un tā ir mūsu problēma, kad mēs domājam par Dievu. Mums liekas, ka Dievs arī ir kaut kas līdzīgs cilvēkam, ja? Tikai lielāks, tā sakot. Ja? Tas ir, ko es gribu sacīt. Tas ir, ko es gribu sacīt, ka draugi, mēs, nu būsim godīgi, mums nav ne jausmas, kas ir Dievs. Piedodiet, ka man ir jāsaka šāds teikums kaut kādā 11. Lekcijā, ja? Bet mums nav ne jausmas, kas ir Dievs. Mēs varam par viņu runāt tikai kaut kādās līdzībās, tikai kaut kādos tēlos, bet būtību saprast, nu nav ne jausmas. Nu, mēs pat sevi nesaprotam brīžiem, ja? Mēs pat šo pasauli lāgā neesam izpētījuši, ja? Kur nu vēl apzināties kaut ko, kas ir pāri, aiz un tā tālāk, ja? Un visi tēli, kurus mēs lietojam, domājot par Dievu, tie visi ir limitēti tēli, arī lūkšana. Un filmu Visvaranais Brūss to ļoti labi parāda, ja? Ka atliek, tā sakot, vienam cilvēkam iekāpt Dievu kurpēs, ja? Lai viņš justos absolūti pa galam un pazudis. Ja? Jo tas ir pilnīgi cits līmenis, ja? Cita dimensija, ja gribam. Tas ir apmēram tāpat kā... Iedomājieties, jums ir kredītkarte, ja? Jūs aizbraucat ar kredītkarti uz ārzemēm, jūs iebāžat šo kredītkarti citas valsts automātā iekšā, bankomātā. Izvelkat no turienes naudu tās valsts, un jūs kontā noskaitās klik naudiņos. Izņemēties, kā ir sajūgta kopā visa pasaule, lai kurā pasaules malā jūs būtu. Visas tās bankomātu sistēmas, visas tās banku sistēmas ir savā starpā tā sajūgtas, ka jūs jebkurā pasaules malā iebāžat kartiņu, izņemat naudiņu, un otrā galā klik viss jau ir noticies. Ja mums būtu jāizsako līdzi katram ķēdes posmam, kā tas viss tur ir, tur traks varētu palikt. Ja? A cilvēki vienlaikus, miljoniem cilvēki vienlaikus bāž iekšā savas kartiņas, ņem ārā savas naudiņas. Ja? Man, piemēram, ir grūti aptvert visu to, kā tas darbojās vienlaikus. Un tas ir kaut kas, ko mēs paši cilvēki esam izgudrojuši. Ja? Tas ir kaut kas, kas... ko mūsu pašu inženieri ir uzkonstruējuši. Ja? Ir jau pat mūsu apmēros kaut kādas lietas, ko ir ļoti grūti, teiksim, saprast, kā tas viss funkcionē. Tik tā, ka tur nav tā, ka es iebāžu savu kartiņā, noņemās no cita konta nost. Ja? Jā, nu, es nezinu. Tā kā ir kaut kāda līmeņa, kur nav nejausmas, kā tas funkcionē. Jā, galvenais, lai funkcionē, bet jautājums atkal, nu tas pats jautājums, kas ir lūkšanas? Vai lūkšana ir mans SMS vai mans e-pasts Dievam, kas viņam ir jānolasa, tagad jāizlasa, jāpadomā, ko ar to darīt, un tad jāizdomā kaut kādu rīcību pretī? Vai tas, vai tā ir tāda pati interaktivitāte, kā iebāžot kartiņu bankomātā, ja? Nospiežot vajadzīgo PIN kodu, un tad tu zini, ka būs rezultāts. Ja? Es neesmu īsti drošs, ka tas... funkcionē tādā veidā. Mums ir vieglāk par to tā runāt. Skaidrs. Skaidrs, ka mums ir vieglāk tā runāt, jo mēs tādā veidā operējam. Mēs tādā veidā funkcionējam. Jums ir lūgums, jūs man viņu izsakat, es apdomāju, es dodu atbildi. Ja? Es, draugi, es
palikt pie Augustīna drīzāk. Ja? Vīrs dzīvoja 5. Gadsimtā, bet es domāju, nebija sliktāks par mums. Ja? Daudz lietas saprat daudz labāk. Ja? Paliksim pie tā, ka lūkšana ir mūsu pievērstība Dievam. Ka mēs apzināmies, mēs esam viņa priekšā. Viņš ir tā galējā realitāte, kuras priekšā mēs stāvam. Viņš ir tas, kurā notiek mana dzīve. Ja? Vai mani lūgumi, mani konkrētie lūgumi, tas, ka man gribas jaunu mobilo telefonu, vai tas, ka man vajadzētu tur mašīnai tur jaunas riepas, vai tas, ka man tur vajadzētu tur vēl kaut ko, vai tas ir līmenis, kādā Dievs darbojas, es nezinu. Es neesmu tik drošs. Es domāju, ir lietas, kuras mums ir jādara vienkārši tāpēc, ka viņas ir jādara. Mums ir pašiem jātiek galā ar lietām. Ja? Nu jā, kaut kā tā. Vēl kādi jautājumi? Un starp citu, ļoti interesanta tendence, kad jūs kādreiz izlasīsiet visu Bībeli, es ceru, ka tāda laika pienāks. Un ja jūs lasīsiet viņu, protams, ka tur ļoti daudz visādu notikumu notiek. Taisnība. Bet tā piedošana. Tā vispārējā tendence Bībelē, ko patiesībā tā doma nāk no viena ebreju, teologa. Tā vispārējā tendence Bībelē ir tāda, ka, ja tu lasi Bībeli cauri, tad var redzēt, ka Dieva aktivitāte sākotnēji ir visaugstākā līmenī. Visu dara Dievs. Un tad cauri visai jaunai derībai tā Dieva aktivitāte šķietami samazinās, un proporcionāli pieaug cilvēka atbildība un aktivitāte. Līdz mēs zinām, ka Dieva atklāsme rezultējas Jēzū, kas ir cilvēks. Saprotiet, te varētu vēl tā domāt, ka tas ir bez maz vai līdzīgi, kā notiek ar maziem bērniem. Kad bērns ir pavisam mazs, vecāki viņa vietā dara lietas. Un tad viņš mācās aizvien vairāk darīt pats. Viņš kļūst aizvien vairāk patstāvīgāks. Viņš pats mācās darīt lietas. Līdz vienā brīdī mēs sakam, nu, vecī, tevi 21 gads, nu, taču sāc pats pelnīt naudu, sāc pats dzīvot, cik tad tu ilgi dzīvos uz vecāku rēķinu. Ja? Respektīvi, tā atbildība un tā rīcība vairāk no Dieva aizvien tiek deleģēta uz pašu cilvēku. Un nobriedis cilvēks ir cilvēks, kurš mācās ar dzīvi tik galā pats. Jā, viņš atcerās, ka viņš ir tikai cilvēks. Jā, viņš ļoti labi saprot, ka viņam ir robežas, kurām viņš nespēja pārkāpt. Viņš ļoti labi saprot, ka visas lietas viņš nespēja izdarīt viens. Bet viņš principā ir cilvēks, kurš mācās dzīvot pats atbildīgu dzīvi. Un tas vairs nav tā, ka par katru nieku es skrienu pie mammas un saku, mamma, lūdzu uztais man sviestmaizīt, vai mamma, lūdzu noslāk man degunu, vai mamma, lūdzu man tur izdar šito, vai lūdzu izdar man šito. Līdzīga tendence mēs varam redzēt arī Bībelē. Tā atbildība no Dieva aizvien vairāk tiek pārlikt uz cilvēku. Līdz kamēr Jēzu no Nāceretes ir Dieva atklāsums kulminācija. Cilvēks mūsu vidū. Un varbūt arī mēs, jā, varbūt mūsu garīgā dzīve, mūsu garīgās dzīves mērķis, draugi, ir nevis, ka mēs paliekam aizvien infantīlāki un nespējīgāki un tikai gaidam, ka Dievs visu izdarīs mūsu vietā. Bet varbūt mūsu garīgā dzīve nozīmē briedumu. Ka mēs iemācāmies dzīvot paši reālā pasaulē. Un aizvien apzināmies, ka šī dzīve notiek kopā ar Dievu. Varbūt tas ir tas, uz ko mums ir jāiet. Vēl pēdējais jautājums, un ar to mēs tad šodienu būsim beiguši. O, esat tik tālu ticis, ja, līdz Mateja evaņģēlija 10. nodaļai. C.
cilvēka dēls, visticamāk, ja? Jā. Jā, tur, kur jūs atrodat šādus līdzīgus apzīmējumus, tie visticamāk attiecās uz Jēzu. Pats Jēzus par sevi runā kā par cilvēka dēlu. Un tas ir atkal ļoti konkrēti. Vecajā derībā Daniela grāmatā pravietim Danielam ir tāda vīzija, ka, nu, tā kā ir sajūta, ka Dievs viņu uzrunā, ka Dievs viņam tuvojas, bet viņš saka, es redzu, tā kā cilvēks manā priekšā stāv. Un visur tur jaunajā derībā, kur Jēzus par sevi vai kāds par viņu saka cilvēka dēls, tā ir atsauce uz Daniela grāmatas šo te vīziju. Ja? Ka Dievs runā lūk caur Jēzu, Dievs runā lūk caur cilvēku. Ja? Dievs atklājas cilvēkā. Tāpēc ar lielo burtu, tikai tāpēc, lai varētu atšķirt. Piemēram, vecajos Bībeles tulkojumos, nu iepriekšējos, piemēram, vārds viņš, kas attiecās uz Dievu, vienmēr tika konsekventi rakstīts ar lielo burtu. Nu, lai nesajauktu, par kuru viņu tad ir runa. Ja? Viņš, ja tas ir Dievs, tad viņš ar lielo burtu tiek rakstīts. Bet jaunajā tulkojumā viņš visur konsekventi mazo burtu. Ja? Nu, respektīvi, tas ir vienkārši vietnieku vārds. Pats teksts pasaka, par kuru viņu ir runa. Konteksts pasaka, par kuru viņu ir runa. Bet šajā gadījumā, lūk, ja tur uzrakstīt vienkārši cilvēks vai cilvēka dēls, tad tas būtu bišķi pārprotams. Tāpēc tas ir atstāts ar lielo burtu, lai mums ir skaidrs, ka tas ir par Jēzu un ka tas ir saistīts ar vīziju no Daniela grāmatas. Jā. Nē, jums tās, lai formālās rakstītās lūkšanas jūs nemulsina. Tā nav prioritāte. Prioritāte ir mūsu personīga saruna ar Dievu. Tā ir absolūta prioritāte. Formālās rakstītās lūkšanas ir tikai par cik tās spēj palīdzēt mums mūsu personīgajās saskarsmē ar Dievu. Ja rakstītā formālā lūkšana traucē, ignorējiet viņu. Es nezinu, ko jūs saprotat ar formālo lūkšanu. Nē, nu kā, nu reku jums izdals materiāls, piemēram. Nu, tēvreizes lūkšana. Nu, tēvreizes lūkšana. Ko ar viņu darīt? Jūs viņu redzat, redz, ko Jēzus esot šitā mācījis Dievu lūkt. Nu, paskatīsimies. Mūsu tēvs debesīs. Svētīts, lai top tos. Nē, nespēja sagramot. Ok, nu nespēja sagramot. Nu neuzrunā man šī lūkšana. Neizmantošu viņu. Runāšu ar Dievu kā protu. Ir ok. Vai piemēram, reku Jēzus mācījis Dievu lūgt. Tieši tas, kas man pietrūk. Es nezināju, kā noformulēt, viņš to tik precīzi izdara. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Viņš nerunā par maizi, par desu, par sviestu, par makaroniem. Vienkārši dienišķo maizi, tik vienkārši, tik visapturoši, tik skaisti. Ja? Tik, cik tas palīdz jūsu attiecībās ar Dievu, tik tas arī ir lietojams. Tā ir tā pareiza atbilde.